Nobeigumam tuvojas Madonas slimnīcas pārbūves darbi vairāk nekā pusmiljona latu apmērā. Rezultātā tiks iegūtas ne tikai paplašinātas un modernizētas telpas, kas atvieglos mediķu un pacientu ikdienu, bet rekonstrukcijas darbi vieš arī pārliecību par slimnīcas stabilitāti un dzīvotspēju nākotnē. Lai arī šobrīd Madonas slimnīcas un poliklīnikas pacientiem un personālam nākas samierināties ar neērtībām, ko rada celtniecības putekļi un norobežojumi, līdz rudenim būvnieki sola darbus pabeigt un līdz ar to būs realizēts Eiropas reģionālā fonda, kā arī pašas slimnīcas un pašvaldības finansēts pārbūves projekts. Madonas slimnīcas pašlaik apgūst ERF līdzekļus, piedalās ar savu līdzfinansējumu. Dome arī mums palīdzēja ar lieliem naudas ieguldījumiem. Nu, mēģinām uzlabot gan pacientu situāciju mūsu iestādē, gan arī darbiniekiem darba apstākļus. Lai arī Madonas slimnīcas galvenais korpuss uzbūvēts tikai pirms 10 gadiem, prasības ir augušas, pacientu plūsma palielinājusies un jau šobrīd remonta galvenie ieguvumi ir rekonstruētā operāciju zāle, vēl viens lifts, jaunas sterilizācijas iekārtas, kā arī uzņemšanas nodaļā ierīkot atsevišķa izeja, nodalot pacientu plūsmu no saimniecisku lietu transportēšanas. Uzņemšanas nodaļas darbinieki gandarīja par jaunizbūvēto ķirurģisko kabinetu. Pašlaik sparīgi ir reanimācijas nodaļas pārbūve, un pacienti tiek uzņemti jaunizveidotās observācijas nodaļas telpās, kas Madonas slimnīcā būs jauns pakalpojums. Kad iestājās slimnieks, ja, un viņam ir neskaidra diagnoze, tad viņu ieliks observācijas nodaļā, veiks visas analīzes, visas izmeklēšanas, lai nospriestu, kur viņu likt tālāk vai nu laist mājās. Arī tā. Un viņu, nu, nebūs tā, ka viņu momentāli izlaidīs ārā, jā, bet viņš pagulēs kādu laiku, viņu tur novēros un tikai tad, ka viss būs skaidrs ar viņu, tad tikai laidīs mājās. Lai tādējādi samazinātu to pacientu skaitu, kas mums būtu jāvieto diennakts stacionārā, jo diennakts stacionāram ir diezgan mazas kvotas iedalītas visām slimnīcām, jā, tā skaitā arī mums. Nu, piemēram, mums ir šī gada līgumā atvēlēta 4343 pacientu ārstēšana, nu vismaz šī tik pacientu ārstēšana. Protams, ka var ārstēt vairāk, bet neviens par to tā īsti nesamaksā. Nu, bet mums katru gadu ir pāri par 6000 pacientiem, un līdz ar to mums jāmēģina šī te pacientu plūsma kaut kādā veidā sabīdīt tā, lai sniegtu pēc iespējas vairāk pacientiem palīdzību. Veicot iepirkumu projekta ietvaros radās finanšu ietaupījums, kas savukārt ļāva veikt arī papildus darbus, sakārtot ventilācijas sistēmu un uzstādīt ģeneratoru. Veselības ministrija pašlaik izstrādā veselības aprūpas iestāžu attīstības plānu, kurā paredzēts, ka Madonas slimnīca pašreizējā statusā pastāvēs vēl vismaz līdz 18. gadam. Tas ļauj ne tikai atviegloti uzelpot, bet plānot arī pašas slimnīcas attīstību.